Stendes pārvaldes administratīvajai ēkai šonedēļ tiek veikta logu nomaiņa. 11 vecie koka logi tiek nomainīti uz jauniem plastikāta logiem. Zem Stendes pilsētas pārvaldes ēkas jumta ikdienā sadzīvo gan tautasnama ļaudis, gan pārvaldes darbinieki, gan doktorāta mediķi, bibliotēkas darbinieki un jauniešu centra dalībnieki. Lai ziemā telpas būtu siltākas un būtu drošāka telpu vēdināšana, pilsētas pārvalde gādāja par vairāku logu nomaiņu. Šī ēka ir celtā pagājušā gadsimta 80. Gadu vidū. Un tā, protams, viņi visi ir nolietojušies, bet nu, šobrīd mēs varam atļauties tik, cik mēs varam un mainam tos, kas ir prioritārā secībā un nu, tādēļ, ka viņam savu laiku nokalpojuši. Stendes pilsētas pārvaldes administratīvajai ēkai šonedēļ tika nomainīti 11 logi. Daļa logu jau pakāpeniski tikuši mainīti iepriekšējos gados. Šajā reizē lielākā daļa logu nomainīti doktorāta telpām, dažos pārvaldes kabinetos, kā arī pie jauniem logiem tika jauniešu centrs. Paralēli šiem darbiem tika veikta arī 4 durvju nomaiņa. Katlumā bija neatbilstoši ugunsprasībām tieši, jā, tur jābūt ugunsdrošām durvīm. Un jauniešu centram bija tādas, kad, nu, vējš jau tur pūt pa visām malām, un tā tad nav šī energoefektivitāte, jā, kas ir jāuzlabo, un tādēļ arī nolēmā mainīt. Kopējās darba izmaksas sastādīja aptuveni 8000 eiro. Darbu veica ēkas apsaimniekotājs Sijā Talsunām saimnieks. Darbi tika veikti par tiem līdzekļiem, kas iegūti nekustāmā īpašuma atsavināšanas procesa laikā. Kristīne Frēmane, Ģirts Grenevits, Talsu, Televīzija.